Svēto rakstu lasījums no apustuļa Pāvila otrās vēstules korintiešiem, trešās nodaļas. Būdami tik lielā cerībā, mēs esam brīvi un pilni paļāvības, nevis tā kā Mozus, kas aizsedza savu vaigu ar apsegu, lai Izraēla dēli neredzētu izzūdošā spožuma galu. Viņu prāti tika ierobežoti, un līdz pat šodienai veco derību lasot, šis apsegs paliek neatsegts. Tas zūd tikai līdz ar Kristu. Līdz pat šodienai, ikreiz, kad lasa Mūzu, uz viņu sirdīm guļ apsegs, bet tiklīdz kāds pievēršas kungam, apsegs viņam tiek noņemts. Kungs ir gars, bet kur kunga gars, tur brīvība. Bet mēs visi, būdami atsegtu vaigu, atspoguļojam kunga godību, un kungs, kas ir gars, mūs pārveido pēc sava tēla aizvien lielākā godības spožumā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Pirms brīža dzirdēto rakstu vietu, kur apustulis Pāvils turpina sarunu par divu veidu ticību, divu veidu dievkalpošanu. Vispirms, protams, var saskatīt, kā viņa diskusiju toreiz tajā vietā un tajā laikā ar tā saucamajiem judaizētājiem, proti ļaudīm, kas agrīnās kristietības laikmetā pārstāvēja ideju, ka cilvēkam vispirms jākļūst par jūdu, Mozus, bauslības, kalpošanas, tradīcijas sekotāju, un tikai tad iespējams kļūt par kristieti. Tie bija cilvēki, kas saskatīja draudus pašiem ticības pamatiem un dievbijībai, ja kalpošanu caur Mozus likumu vairs neliktu ticības centrā. Tomēr Pāvils šai kalpošanai, kuru viņš apzīmē pat tik skarbi kā nāves kalpošana un kalpošana, kas notiesā, pretstata jauno. Viņš to sauc par gara kalpošanu, saistot ar jēdzieniem brīvība, paļāvība, ticība. Domāju, šodien nevienam nav šaubu par šo pretstatu starp seno reliģiju un kristīgo ticību. Taču esot gara kalpošanas apziņā, mēs vairs nevaram nerēķināties ar to, ka ik viens vārds, kas nācis no Dieva, runā nevien par sava laika notikumiem un sakarībām, bet atklājas kā mūžīga, garīga patiesība. Tas nozīmē, ka Pāvila aprakstītā pretruna mums ir jāplūko arī šodienas ietvarā, un tad mēs patiešām varam ieraudzīt, kas strīds starp tādu bauslībniecisku, stingriem likumiem pakļautu ticību un kalpošanu un patiesu garīgu ceļu Kristus gara vadītā ticības dzīvē. Ir nemazāk ass, kā pirmajos gadu desmitos pēc Kristus, kad kalpoja apustulis Pāvils. Ņemot vērā to, ka kristīgās tradīcijas ietvarā abas pieejas tiecas lietot vienus un tos pašus jēdzienus, pretruna iespējams izpaužas vēl asāk un neskaidrākās aprisēs. Rakstot savā vēstulē Korintas kristiešiem, par to, kā vecās derības vārdi, akmenī iekalti, ir kļuvuši par sastingušiem baušļiem, kas savažo ikvienu, kurš dzīvības ceļu cenšas atrast, sekojot likumam. Viņam diez vai bija prātā doma, ka vēlākos laikmetos kristieši pieķersies arī viņa rakstītajam, kā sastingušam likumam, patiesībā radot tādu pašu ticības veidu, kam Pāvils kādreiz tik stipri pretojās. Lasot Pāvila vārdus par vecās derības legālisma jeb bauslībnieciskuma nepilnību un ierobežotību un pat nāvi nesošo dabu, mums ir jāierauga apustuļa argumenti, kā joprojām dzīvi un svarīgi iepretim visiem tiem, kas arī kristietību, sekošanu Kristumu cenšas iespiest kādā dzelžainā rāmī. Šodienas rakstu vietas centrs vai gars
droši vien visskaidrāk ir pateikts šajos vārdos. Kungs ir gars, bet kur kunga gars, tur brīvība. Pāvils vienmēr cauri un cauri ir sludinājis šo atbrīvojošo evaņģēliju. Tie, kas ir Kristū, un tas ir Pāvila iemīļots apzīmētājs, apzīmējums Kristus sekotājiem. Tie, kas ir Kristū, ir atbrīvoti no soda un grēka varas, un caur to var kļūt atbrīvoti arī no grēka izpausmes savā dzīvē. Augšām celšanās, kuru drīz svinēsim, atbrīvo no nāves varas, tā ieroča, ar ko nāve un tumsa valda pār pasauli, no bailēm. Tieši tas atbrīvo baznīcu, atbrīvo cilvēku šajā kopībā, ko Dieva gars pats ir radījis, lai brīvībā un bez bailēm izpaustu mīlestību savā starpā, lai brīvībā izpaustu sevi katrs savās Dieva dotajās dāvanās un lai brīvībā kalpotu cits citam. Tajā pašā laikā Pāvils skaidri atzīst īpašo nozīmi tam, ka Dieva likums tomēr ir ticis dots cilvēkam. Un mēs to ieraugām Mozus kalpošanā, taču apustulis ļoti tiešos vārdos arī norāda, ka kalpošana garā ir daudz pārāka par veco kalpošanu. Tāpēc viņš arī ļoti asi vērsās pret jebkuriem centieniem saplūdināt vecās un jaunās derības pieejas kā evaņģēlija sagrozīšana un, varētu teikt, gara kalpošanas sabotāžu. Zīmīgi, ka viena no Mārtiņa Lutera ģēnija izpausmēm ir tieši šī atjaunotā skaidrība par likuma un labās vēsts evaņģēlija skaidru nošķiršanu. Pāvils juta, ka šo abu sajaukšanu nozīmē pat nāvi un lāstu. Dažus pantus pirms šodienas lasījuma viņš likumā balstītu dievbijību pat nodēvē par nāves kalpošanu. Jo vecā derība, un atcerēsimies to attiecināt arī uz šodienas baznīcu, bija kļuvusi par reliģijas formu, kas nebeidzami tiecas dievam piedāvāt savu pareizību, ārēju formu stingrību, dažādu nosacījumu un likumu pildīšanu, ar tam līdzi nākošu neizbēgamu garīgu iedomību un citu notiesāšanu. Pāvils pats par sevi saka, ka šādā pieejā viņš ir bijis pārāks par visiem citiem, taču atradis šajā ceļā tikai nāvi, nevis dzīvību. Šodienas rakstu vietā Pāvils apskata argumentus, kas apliecina evaņģēliju vai gara kalpošanas pārākumu. Tā laika apstākļos viņa pirmais arguments noteikti bija daudz skaidrāks jūdu izcelsmes Korintas kristiešiem, nevis pagāniem, jo tas ir saistīts ar jūdiem ļoti tuvo stāstu par bauslības došanu Sinai kalnā. Viņa pirmais apliecinājums ir par to, ka gara kalpošana ir pastāvīga, nebeidzama. Pāvils atgādina par iemeslu, kādēļ Mozus ir aizsedzis savu seju, kāpjot lejā no Sinai kalna, lai pasludinātu likumu tautai. Var šķist, ka šis iemesls ir pasargāt ļaudis no dievišķās godības klātbūtnes spožuma, kas grēciniekiem varētu būt pārlieku žilbinošs un pat iznīcinošs. Taču apustulis atgādina kaut ko pavisam citu. Mozus aizsedza savu vaigu ar apsegu, lai Izraēla dēli neredzētu izzūdošā spožuma galu. Apsegs kavē atziņu par bauslības spožuma izplēnēšanu, savā ziņā saglabā tradīciju tomēr kalpot par spīti šī ceļa nepilnībai. Jo līdz Kristum tas patiešām ir veids, vienīgais veids, kā palikt saiknē ar Dieva iedibināto pasaules kārtību. Šis arguments runā par bauslības kalpošanas īslaicīgo dabu. Likuma kalpošanas sekotāji vienmēr ir nodarbināti ar jaunu likumu un noteikumu izstrādi, katros jaunos apstākļos, jaunā vidē, jaunām paaudzēm un laikmetiem.
Ticība, kas balstīta uz kādu noteiktu principu un noteikumu sarakstu, galu galā izplēnē, atrautībā no dzīves īstenības. Pasaulē, kur joprojām dažviet cilvēki mirst badu, diskusijas par iepirkšanās iespējām svētdienās varētu pat šķiet atrauc no realitātes. Pasaulē, kur joprojām apdraud neiedomājam spēku ieroči un jaunas kara formas, diez vai ir būtiska diskusija par matu griezumiem vai bārdām, ja tā var izteikties. Pasaulē, kur medicīnas un zinātnes sasniegumi ir izvirzījuši pilnīgi jaunus ētiskus jautājumus, ļoti daudzi legālistu risinātie jautājumi par pareizo un nepareizo vienkārši izplēna, tāpat kā spožums Mozus svaigā. Bet Mozus sejas apsaks ļauj Pāvilam apskatīt vēl vienu argumentu. Bauslības noteiktai ticībai vienkārši trūkst saprotošas sirds. Mēs kādreiz aizmirstam, ka pirmie kristieši, tātad Pāvila laikā, lietoja tieši tos pašus rakstus, ko jūdi, tos pašus vecās derības tekstus. Taču apustulis par jūdu kalpošanu aizrāda, ka viņiem, lasot veco derību, uz sirds guļ apsaks. Tikai Kristus, tikai viņa gars spēj šo apsagu pacelt, sirdi apgaismojot un atjaunojot, lai tā spētu uztvert, ko Dievs patiesībā cilvēkam atklāja un ir gatavs dot. Bauslībnieciskā stingrībā vienmēr ir bijis kaut kas, kas novirza no visu lietu būtības, tā vietā liekot aizrautību ar virspusējām un ārīgām lietām. Vēl viens aspekts, kur Pāvils lieto šo pašu Mozus tēlu, ir tas, ka vecā derība ir tikusi pasludināta caur cilvēku, Mozu. Iepretīm tam, jaunā derība nepārprotam ir pieredzes auglis, liecība par Dieva uzlūkošanu vaigu vaigā, par dzīvi kopā ar Dievu, par Dievu, kurš ir kļuvis tuvs. Mums šī pieredze ir nodota jaunās derības rakstos, bet tik un tā, tā ir ļoti tieša pieredze, ļoti tieša liecība par to, kā kalpošana garā, kalpošana Kristū patiešām nes pestījošas pārmaiņas. Gara kalpošana ir pieredzes jautājums, un viens no ceļiem, es gribētu teikt pat nepieciešamiem ceļiem šādas pieredzes iegūšanai, ir ieklausīšanās sevī. Ieklausīšanās tajā, kas notiek paša sirdī. Ne tādā ziņā, ka sastopot pašam savas dvēseles dzīles, to drīkstētu pielīdzināt Dieva pieredzes iegūšanai. Runa ir par to, ka saklausot savas sirds svārstības un kustības, uzmanīgi vērojot tur mītošās garas trāvas, rodas iespēja tās izvērtēt iepretim Kristus liecības garam. Kristus liecības garam, kas vistiešāk spēja apskalot cilvēka sirdi, lasot un uzklausot rakstus, kopībā nākot pie vakarēdiena, mācoties būt uzmanīgiem citam pret citu, nemitīgi rēķinoties ar savu grēcīgo uztveri un redzējumu. Vai tas nozīmētu, ka likums paliek bez nozīmes un kādi būtiski principi ir atmetami? Atbildēšu nekādā gadījumā. Pirms dažām dienām es piedalījos pasākumā, kurā tika īsi nosvinēta kāda apbalvojuma saņemšana. Tā bija balva par Rīgas un Latvijas reformācijas vēsturē nozīmīga darba tulkojumu latviešu valodā, kas tagad izdodas grāmatā. Šī grāmata ir izpelnījusies tādu zelta ābeles balvu. Pati balva neliels iesārta metāla, bet masīvs smags ābolītis koka kārbiņā tika palaists apkārt, lai klātesošie varētu to apskatīt, Un cilvēks, kurš to prezentēja, jokodams sacīja, kost gan tajā ir aizliegts. Tā gluži nejauši radās interesanta līdzība. Aizliegums kost metāla ābolā būtībā ir veids, kā pateikt, kod
ja vēlies, bet rēķinies ar nopietniem izdevumiem zobu protezēšanai, vai ne? Ar to es gribu teikt, ka aizliegumi, likumi un nosacījumi galu galā ir tikai visvienkāršākais un cilvēkam visvieglāk saprotamais veids, kā noorientēties pasaulē. Tie neprasa dziļu izpratni, lai tos pildītu. Tie prasa paklausību, bijību, uzmanību. Tie neapšaubāmi liecina par likumu sakarībām gan ārējās pasaules īstenībā, gan cilvēku iekšējās norisēs. Visvienkāršāk ir pateikt, aizliegts kost šajā metāla ābolā, vai ne? Te gan realitātes īstā daba šajā piemērā ir saskatām arī bez īpašas iedziļināšanās. Katrs var iedomāties izjūtas, iecērtot zobus tādā smagā metāla priekšmetā. Protams, tās lietas, par kurām runā, jo īpaši vecajā derībā ietvertie likumi, pirmkārt jau visas bauslības pamats, tradicionālie desmit baušļi, protams, atspoguļot daudz smalkāku un sarežģītāku atziņu par pasaules kārtību un cilvēka dvēseles kustībām, tomēr saglabājas šī būtiskā saikne ar vienkāršo metāla ābolīšu piemēru. Jo likums pats par sevi ir tikai atspulgs, bet tā pamats ir visa īstenība. Dieva radītā un iedibinātā pasaules kārtība, kura nosaka itin visu cilvēku un pasaules dzīvē. Šāda veida izpratne un dievkalpošana ir pamatā jūdu ticības tradīcijai, kuras ietvarā pasaulē nāca cilvēkā piedzimušais Dievs, Jēzus, kura dēļ un kura vārdā arī mēs šeit esam kopā. Izzināt, izprast visus tos daudzos veidus, kā Dieva iedibinātā kārtība nosaka visu uz zemes un debesīs, ir svarīgs uzdevums. Ja vienkārša likuma pasludināšana mūsu laikmetā vairs nespēja cilvēka apziņā iezīmēt grēka patieso dabu, izgaismot apsegu uz cilvēka sirds, tad tā vietā mums Dieva likuma galīgais un nepielūdzamais raksturs ir jāatklāja visos citos iespējamos veidos, tā lai cilvēks sāktu apzināties, cik ļoti tie postošie dvēseles spēki, ko apzīmējam ar vārdu grēks, spēj laust un saplosīt cilvēka garu. Cik ļoti dažādas atkarības un līdzatkarības veido grūti sagraujamas, postošas attiecību sistēmas. Galu galā, lai cilvēks ieraudzītu savu nespēju, saviem spēkiem piepildīt jebko no Dieva likuma, ja tas neizriet no Kristus gara pārveidotas sirds. Tādēļ ieskatīšanās sevī ir tik svarīga, un nevis vērtējot savu un savu uzskatu atbilstību kādām ārējām formām un likumiem, cik mācoties iepazīt divas lietas – pašam savu grēcīgo ierobežotību un iepretīm tam bezgalīgo, nebeidzamo cerību, spēka avotu un dzīvības devēju, kas ir Kristu. Vienmēr paliek pamatā pats svarīgākais. Dievs vēlas mūs izraut no grēka un nāves varas. Mēs to zinām tāpēc, ka uzticamies vienam. Jēzū ir atklāta visa Dieva pilnība, visa Dieva personība, ja vēlaties, kas joprojām un līdz laiku beigām neizplēnot, izlēj savu garu pāri ikvienu, kurš tajā ielūkojas, rakstos, vakarēdienā un kopībā, ko veido šāds gars. Tajā mums ir dota pestīšana, atbrīvošana no grēka un nāves baiļu varas. Āmen.